Re, viss ēters ir te! Valsts policija lūdz sabiedrības palīdzību, lai atrastu vīrieti, kurš tiek turēts aizdomās par vairāku grāmatu zādzību no Nacionālās bibliotēkas. Kopējā nozagto literāro darbu vērtība pārsniedz 15 000 eiro. Attēlā redzamais vīrietis šā gada 23. aprīlī Latvijas Nacionālajā bibliotēkā lasīšanai klātienē pasūtīja 3 grāmatas no krātuves. Tās saņēmis viņš nemanāmi nokasīja vai izrāva magnētiskās uzlīmes un ar visām grāmatām pameta bibliotēku. Ap 11:40 viņš ar sabiedrisko transportu devās Vecrīgas virzienā. Starp nozagtajām grāmatām ir 1829. Gadā izdota Aleksandra Puškina Poltova, kā arī Alekseja Kručjoniha grāmatas Protestēsim un uzvara pār sauli. Mēs zinām, ka šie ir 3 ļoti reti izdevumi, krievu valodā no 19. gadsimta sākuma posma. Un arī mūsu speciālisti, izejot no antikvarijā tirgus cenām, ir Latvijā ir novērtējuši aptuveno zaudējumu, un kopumā tie varētu būt vairāk nekā 15 000 eiro visām grāmatām kopā. No tiem viena grāmata, konkrēti Aleksandra Puškina darbs Poltava no 1829. Gada, kas izdots vēl dzejnieku dzīves laikā, tā vērtība varētu būt 10 000 līdz 12 000 eiro. Un abas pārējās grāmatas, kas ir no 20. Gadsimta sākuma posma, nu tur tā cena varētu būt antikvariātos Latvijā robežās no 1,5 000 līdz 3,5 000 eiro. Bibliotēka pēc notikušā izvērtē savu drošības sistēmu.